Un par vēlēšanām Kažoks kundze vasaras sākumā gaidāms Eiropa parlamenta vēlēšanas, vai jūs sagaidāt jau kaut kādus nopietnus mēģinājumus ar šiem rīkiem iejaukties, jo nu skaidrs, ka Krievija, piemēram, noteikti būtu ieinteresēta tajā, kāds ir nākamais Eiropa parlamenta sastāvs? Nu, redzēsim, tehniskus čēršļus es tam neredzu, līdz ar to tas ir vairāk tāds gribas un testēšanas jautājums, un tāpēc ir tik svarīgi arī pašā augstākajā līmenī skaidri pateikt, ko drīkst darīt un ko nedrīkst darīt, un ir pilnīgi skaidrs, ka nedrīkst darīt, izmantot šos rīkus, lai, teiksim, grautu kādu reputāciju, saveidojot par viņu viltotu video vai audio, kā tas jau ir noticis dažās Eiropas Savienības valstīs, par to ir jābūt krimināla atbildībai, nedrīkst radīt nepatiesu priekšstatu par to, kāds vispār Latvijā ir vēlēšana process, arī izmantojot šīs tehnoloģijas, ir dažādi scenāriji, kā to var izdarīt. Tas, kas ir uz jautājumu zīmes vai kandidāti paši drīkst izmantot savu balsi un video un aizdot to kādiem, teiksim, partijas biedriem, lai sazvanās ar pēc iespējas daudziem vēlētājiem un viņu balsī sola visu, ko vien var solīt. Tā kā šeit ir ļoti plašs lauks, kas ir jāatrunā likumu lai mēs tā kā uz vēlēšanām justos kaut nedaudz vairāk pasargāt nekā šobrīd. Šis pēdējais jūs minētais piemērs par balss aizdošanu, tas kaut kur notiek? Vai tas ir idejas līmenī? Komerciālajā līmenī, cik es zinu, jā, angļu valodā tā vispār nav problēma. Esmu redzējusi jau pagājušā gada vasarā, ka tas tiek piedāvāts kā pakalpojums. Nu, arī Latvijā ir populāri šobrīd miruši cilvēki, par kuru balsi iegāde. Es zinu, ka tur notiek pārunas, lai varētu ieskaņot dzejoļus vai reklāmas vai viskaut ko citu. Kāpēc gan kāds deputāts kandidāts neaizdotu labvēliem savu balsi, ja tas veicināt viņu nonākšanu Eiropas parlamentā. Par ASV mēs redzam jau tagad ir piemēra. Jā, nu tas ir neizbēgami, un es pilnīgi piekrītu, tur skaidri jānosaka noteikumi, ne tikai vēlēšanu, bet arī ikdienas situācijai, manuprāt, tas būtu svarīgi, bet skaidrs ir tas, ka arvien vairāk un vairāk digitālā satura būs vienā vai otrā veidā ar mākslīgo intelektu radīti, un kā mēs tikko runājam, varbūt pēc gadiem pieciem mums būs films, kurās Uldis Pūcītis spēlēs atkal kādu lomu, jeb nu kāds no mūsu teātra dižgariem, kas jau ir taisaulē. Tā ir realitāte, ko jārēķinās. Mums jāiedod rāmis, kurā operēt. Vienlaicīgi tā problēma, kā jau es teicu, tā spēja noteikt paties vai nepaties šobrīd ir zem kritiskā, manuprāt.